Nu, ko ejam tālāk? Nākošā meitene ir cilvēks, kuru, kad mēs satikām, viņas māsa Evita teica, viņai tik skaista, viņai tik labi rezultāti, viņa varētu runāt, bet viņa nerunā, viņa vēl netic un baidās. Man ir liels prieks un gods, ka šodien Aiga Pinstere stāstīs savu stāstu par ādas problēmām, jo, man liekas, skaistām meitenēm īpaši ir grūti runāt par to, ka viņām kādreiz nav bijusi skaista seja. Nē, skaista viņa ir bijusi, bet kad ar to seju ir bijušas kaut kādas problēmas. Tāpēc visi aplausus! Aiga Pinstere! Visiem. Jā, mani sauc Aiga, un man ir patiesībā ļoti liels prieks būt šeit Coral Stories un jau otro gadu. Pirmais gads bija pagājušais gads, kur es biju vēl skatītājos, un pašai ļoti šīs sajūtas no pagājušā gada palikuši ļoti spēcīgas, jo viss stāsts bija ļoti iedvesmojošs, un tāpēc es ceru, ka arī mans stāsts varbūt liksies vērtīgs un iedvesmojošs. Un man stāsts sākās pirms aptuveni 2 gadiem, kad es uz sejas sāku pamanīt dažādus izsitumus. Sākumā es domāju, varbūt tas ir kādas vīna glāzes vai nezinu, saldumiem, ko es esmu ādusi, vai varbūt no stresa. Bet tad es sapratu to, ka paiet mēnesis un es sāku visu laiku piena produktus, saldumus, alkoholu, bet nekas īsti nemainās. Un man sejas ādas stāvoklis paliek arvien sliktāks. Un, nu, principā, es kādu pusgadu mēģināju paša palīdzības ceļā šo problēmu atrisināt, un sejas āda kļuva tikai sliktāka un sliktāka. Un, ja redzat arī bildē, nu, tad tas ir mans tas kritiskais stāvoklis, kur, principā, uz manas sejas ādas nebija neviena brīva vieta bez pumpām. Un tas patiesībā emocionāli ir ļoti, ļoti grūti sagramojams, jo man ikdiena un darbs saistīts ar cilvēkiem. Es strādāju marketingā un nu, bija ļoti grūti piespēst sevi iziet no mājas, jo uz darbu es nevaru neiet un tāpat cilvēki ir jāsatiek. Un bija brīži, kad man likās, ka tas nekad neatrisināsies, ka tas nekad nepāries, jo tas bija pusgads un tikai sliktāk un sliktāk un nekas neuzlabojās. Un, nu, principā, es, man liekas, mājās raudēju katru dienu un negribēju skatīties spogulī. Un, bet tad vienā jaukā dienā es atklāju diagnostiku, polu diagnostiku uztaisīju to, un man atklājās parazīts lamblie, kas ir vainojams pie šīm te manām sejasādas problēmām, jo patiesībā bija ne tikai seļi, bet jau aizgāju uz pleciem, uz dekoltē, nu, tās pumpas jau sāka jau iet arvien tālāk. Un pēc tam es izgāju antiparazitāro programmu pusotru mēnesi, un mani, var teikt, pa 70% jau pēc šīta pusotru mēneša man sejas āda bija uzlabojusies. Un pagāja vēl kādi 2-3 mēneši, kad man āda bija pilnībā tīra, un viss bija kārtībā. Bet interesanti ir tas, ka patiesībā pirms kādiem 6 gadiem man jau bija līdzīga šāda te problēma, to, lai es aizgāju pie dermatoloģis, kura man īsti nevarēja pateikt, kas man ir, neuztaisot nekādas analīzes. Viņa izdomāja, ka man ir kāda alerģija, lika man ieturēt īpašu diētu, kur es varēju ēst tikai dārziņus, svaigus vai vārītus un dzert ūdeni, un smērēt skābu smēri uz sejas. Un no šīs smēras man sejas ādas virskārta, protams, bija sarkana, āda bija ļoti, ļoti plāna un man seja ļoti sāpēja. Un atceroties to, tāpēc es jau uzreiz zināju, ka es noteikti nevēlos iet šo ceļu vēlreiz. Un man ir ļoti liels prieks, ka es atklāju, kas ir pie vainas, jo visticamāk šis te parazīts jau to laiku manā organismā bija, kuru es iespējams ieguvējām paldoties saldūdenī. Bet nu, tā mūsu vide ir tāda, kāda viņa ir, un no šīs te vides nav jāizvērās, ir vienkārši jātīra organisms. Un tāpēc es arī no tā laika, protams, attīra organismu 3-4 reizes gadā, un nu, šādas tā problēmas vairs nav atkārtojušās. Tā kā, paldies!